19. Gadsimta beigās būvētajos Liepājas nocietinājumos gar jūras krastu vēl redzams vairākas lielgabalu pozīcijas, taču pašu lielgabalu sen jau vairs nav. Vienmēr ir šīs mazās kaut kādas bildītas zīmējumi gan muzejos, gan grāmatās, bet man pašai tās bildītas šķiet neļoti interesantas. Un arī ir grūti iztēlēties tieši to mērogu. Lai interesanti varētu būt skaidrāk priekšstatu, kādi lielgabali atradās Liepājas fortos, tagad tie jāapskata caur mobilā telefonu vai planšetes ekrānu. Ja ierīcē ielādēt Art Plus lietotni, tad skatienam pavērs ainavu, kas papildināt ar paplašinātās realitātes objektu. Izmēri varbūt nav tik precīzi, jo internetā es īsti neatradu tos simtprocentīgos izmērus visus tos, bet pieņemsim, es mēģināju pēc tās pašas čauliņas. Tā izmēra man bija būtībā divi izmēri, ko es atnācu tā nomērīt. Ap to no riņķa diametru un to čaulīti, un tāpēc tā es arī būvēju augšām pēc tām pāris bildēm, ko es atradu. Mākslinieci stāst, ka radīt darbus paplašinātajā realitātē ir ļoti aizraujoši, jo būtībā nav nekāda robeža. Var veidot gigantiskas skulptūras, interaktīvas objekts un tik nereālas ainas, kas īstajā vidē māksliniekam nebūtu iespējams. Liepājā ir ļoti daudz digitālajā mākslinieka, kas ļoti labprāt izstāda savus darbus, un muzejā viņus nevar ielikt. Tāpēc arī šie te aplikācija mums ir kā tāds mūsu pašu veidotā galerija priekš mūsu pašu māksliniekiem. Šobrīd Art Plus lietotni piedāvā apskatīt kopumā 48 darbus, kas izvietot Liepājas, Kuldīgas un Valmieras pilsētvidas paplašinātajā realitātē. Cilvēki, kuriem nav pieejama aplikācijas ielādai atbilstoši telefonu, mākslas objekts var aplūkot tikai datorā – Art Plus mājaslapā. Tomēr mākslinieki uzskata, ka attīstoties tehnoloģijām paplašinātā realitāte sabiedrībai kļūst arvien pieejamāk, līdz ar to pieaugot arī šādu mākslas darbu popularitāte. Arī šogad Latvijas pilsētas tikšot papildināt ar jauniem paplašinātās realitātes mākslas darbiem, aicinot iepazīt vēsturi, aizdomāties par vidas piesārņojumu un citām aktuālām tēmām. Ines Ķesteri, Justs Kurvins, TV Kurzeme.